tad mēs tos finansējam no savas kabatas rezultātā. Ja jebkuram pārtikas ražotājiem viņam bija jāievieš eiro standarti, piemēram, pārtikas ražotājiem, citiem ražotājiem, ja? Un nauda bija jāpaņem faktiski no pircēja. Rezultātā sekoja 100% cenu lēciens. Daudz vietējie arī nespēja vienalga izpildīt šos te standartus, un to mēs praktiski visu stāstu visu zinām. Un rezultātā sekoja tas, ko mēs prognozējām pirms iestāšanās savienībā, sekoja bezdarba pieaugums. Un nemainot īstenībā noteikumus, pie tam ļoti nopietni nemainot viņus, ja, nekas īpašs cits arī nebūs, ja, jo bija divas iespējas. Mēs, ja. Mēs zinām, kas mums ir bijis aizmugurē, kas ir noticis. Ja. Skatāmies uz priekšu. Jūs esat tie cilvēki, kas grib veidot jaunu politiku. Jā. Es visu laiku gribu no jums, lai jūs ziniet, ka... dodiet man kaut kādu cerību, ka jūs būsiet tie, kas patiešām Jā. Es iedošu to. Pie Eiropas es nezinu, komisāriem un stāstīt, cik Latvijā vajag to, to vai vēl kaut ko. Jā. Es vienosies saimā 100 cilvēku vidū, ka jūs patiešām nu, nevis strīdēsties savā starpā, bet atradīsiet kompromisus un domāsiet par valsti. Ja mēs esam vienkārši pie komisāra un stāstīsim, ka mums kaut ko vajag, viņš pateiks, ka mums tur tāda rinda stāv tur 20 valstis, kurām visam kaut ko vajag. Ja? Tāpēc mums vajag pirmām kārtām atdot cilvēkiem to, ko viņiem atņēma pusgadu pirms iestāšanās, tas ir tiesības balsot referendumos par jebkuriem Eiropas jautājumiem. Jo tās valstis, kas rīko šos referendumus, piemēram, par konstitūciju Franciju, par Lisabonas līgumu, tie, kas rīko referendumus, piemēram, Īrija, tie visi ieguva sev izcils, unikāls noteikums. Latvijas Saeima atņēma vienotā frontē, visi deputāti nobalsoja. 2003. Gada maijā, maija vidū, pie tam šīs tiesības atņēma vienotā balsojumā tēzamieši kopā ar PCTVL un ždanakiešiem, ja? Pat kopā ar visiem rubikiešiem, teiksim, ja? Tur, protams, jaunais laiks pirmajās rindās. Ja? Viņi visi nobalsoja, ka turpmāk par jebkuriem Eiropas Savienības jautājumiem drīkstēs balsot tikai Saeimas deputāti vairāk mums, nu, valdošās koalīcijas sinonīms. Ja? Es gribēju pakomentēt par Eiropas Savienības tiem fondiem. Ja? Lieta ir tāda, ka Piemēram, es skaidrs zinu, ka veselības ministrija ir piešķirti fondi, lai stacionārās iestādes pārveidot par ambulatārām iestādēm. Pirmam kārtam.